manuprāt, nepastāv viens ideālais deputātu kandidāts, tāpat kā nepastāv viena ideālā mūzikas grupa. Cilvēkiem ir dažādas vērtības un dažādas intereses. Ir cilvēki, kuriem nepieciešams tēvišs vadonis, kas atrisinās visas viņu problēmas, un manuprāt, tas ir ļoti bīstami. Es no katra deputāta sagaidu spēju skaidru paust un pamatot savu viedokli. Un pats svarīgākā spēja, manuprāt, ir spēja atzīt savas kļūdas, jo kļūdīties ir cilvēciski. Deputātiem vajadzētu kļūt mazliet cilvēciskākiem. Mēs nedrīkstam iekrist uz populistiskiem saukļiem un kādas personas harizmu, jo mēs nedrīkstam deleģēt atbildību par savu dzīvi kādam šķietamam vadonim. Jāptur prātā, ka neviens vadonis neatrisinās visas mūsu problēmas un nekas nemainīsies, ja mēs nesāksim paši ar sevi. Un deputātiem jau sevišķi nevajadzētu censties izpatikt visiem. Pūst katru stabulē tikai, lai mēģinātu paplašināt savu elektorātu, kuru pēc vēlēšanām tāpat piepils. Mēs, vēlētāji, es domāju, mēs neesam dumi, un tāpēc nevajag solīt piena upes un medus kūkas, ja ir saprotams, ka pašreizējā situācijā tas nav iespējams. Partijām vajadzētu sev pozicionēt godību un spēt pārteikt, ja jūs esat pagātnes uzņēmējs, kas mēdz aptiet likumus vai izlabēt sev par labu un neuzskatāt par vajadzību palīdzēt mazāk nodrošinātiem sabiedrības locekļiem. Balsojiet par mūsu partiju, balsojiet kādā. Un es uzskatu, ka deputātiem un partijām nevajadzētu slēpt savas iekšējās nesaskaņas un iekšējās konfliktus. Nevajadzētu slēpt atšķirības. Nevajadzētu tiekties uz trausti vienotību, mēģinot nostākt to katlu, kas iespējams vairās iekšienē, jo tas mēdz uzsprākt tas nepiemērotākajos brīžos. Iekšējās ķildes, manuprāt, nav vājības pazīme tieši otrā. Tās norādes partijas spēku, kas ļauj palikt kopā pat tad, ja ir nesaskaņas atsevišķos jautājumos. Ja šai izvēlē tiktu veltīts kaut viens vakars, bet tiešām veltīts nav visas iestības, tad visi parunu pret, un šajā vakarā būtu izslēgt televizoru, kuros iet tās reklāmas kampaņas. Un es domāju, ka vēlētāji varētu runāt par mazliet labāk spriedumu nekā citā skatījumos. Principā ir jāsaprot, ka šī izvēle ir svarīga, tas nav tik vienkārši kā aiziet, iemest vēlēšanu biļeti un tad aizmirst.